Dažviet Jelgavā jau ūdens no pagalmiem izplūdis. Šeit vienā ielai grāvji tukši, otrai arvien pilni un pagalms arī. Pašvaldībā sola izsūknēt grāvjus, bet arī šodien tas vēl nav noticis. Tā lielākā problēma, es domāju, ka ir tā, ka mums ir tie grāvi, kuros nenotek ūdeņi. Un līdz ar to viss krājās šitien te uz pamatiem. Nu jau ūdens līmenis krities. Iepriekš smēlies pamatu ventilācijas sistēmā. Mājas īpašnieki rāda apdrošināšanas līgumu. Piemaksāts arī par plūdu risku. Mums bija visi riski iekļauti. Un tad, kad es pagājušā gadā rudenī slēdzu apdrošināšanu, tad es tajā laikā, tā bija tā vasara, kad bija tie trakie, tās trakās krusas un tā tālāk. Un tad es arī prasīju, vai arī pret krusu es varēšu dabūt apdrošināšanu. Jā, viss būs kārtībā, ne par ko nesatraucieties. Bet tagad atlīdzību apdrošinātāji atteikuši. Apdrošināšanas polisē melns uz baltu uzrakstīts – visi riski. Un par šādu polisi jau maksāts vairāk nekā 20 gadus. Un tostarp arī par plūdu riskiem. Par to tika pajautāts polisi pērkot. Tagad, kad reāli plūdi ir pienākuši, izrādās, ka visi riski polisē nav visi riski, un šie plūdi nav arī plūdi. Polisē, kura izsniegta, nekas tāds nav minēts. Bet izrādās, ka izņēmumu gadījumu jāmeklē apdrošinātāji mājaslapā. Tur norādīts, ka zaudējums neatlīdzina gruntsūdeņu līmeņu izmaiņu rezultātā vai pārplūstot nokrišņu vai kanalizācijas savākšanas sistēmām. Jautājām konkrētajiem apdrošinātājiem. Un skaidrojums tāds pats kā mājaslapā. Šajā gadījumā tie ir lietas nokrišņu, tas ir izņēmums standarta noteikumus. Bet vai cilvēks to zina, parakstot līgumu? Jo līgumā tas nav rakstīts tajā, kas tiek iedots uz rokas, neparādās šis punkts, tur ir rakstīts plūdi. Jā, protams, visus noteikumus mēs šajā līgumā nevaram ierakstīt, tāpēc ir atsaucis uz noteikumiem, kur nu, skaidri ir šis te uzrakstīts, kas ir, ko mēs uzskatām par plūdiem un ko neuzskatām. Atteikumu skaits gan pagaidām nepārsniec 20 gadījumus. Šajās dienās BTA jau saņēmis vairāk nekā 500 pieteikumus. Sociālajos tīklos cilvēki ziņo par līdzīgiem saņemtiem atteikumiem no citiem uzņēmumiem. Katram atšķirīga vārda plūdi – definīcija. Apdrošināšanas asociācijas prezidents šorīt rīta panorāmā norādīja, ka klientiem ir iespēja cīnīties. Var apsūdzēt atteikumu arī asociācijas ombudam. Pirmais pie apdrošinātāja paša, otrais ombuds, trešais tiesa. Mums zināms, ka vairāk uzņēmumi apspriež šajā reizē atkāpties no līguma un tomēr samaksāt atlīdzības. Bet, piemēram, uzņēmuma balta līgumos plūdu definīcijai izņēmumu gadījumu nemaz nav. Tomēr, skatoties nākotnē, visi uzrunātie apdrošinātāji saka, ka nepieciešams izmaiņas līgumos. Sadzot vairāk risku, bet par lielāku cenu. Tā ir jaunā realitāte gan Latvijā, gan kopumā pasaulē. Tu vēl varētu arī nozīmēt lielākas polišu cenas? Ilgtermiņā, ja šī līkne turpināsies, tas būtu jāsagaida. Tikmēr šajā namā saka, ka gan jau tiks paši galā. Dāvids Frenenfelds, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.